Sveicināti! Šodien pie mums studijā esmu aicinājusi ārsti antroposofu Ilzi Māru Meijeri. Un šodien mūsu saruna būs par cilvēku, viņa attīstību. Un droši vien, ka mēs uzsvaru liksim tieši uz tiem pirmajiem dzīves gadiem, jo tas laikam ir periods, kad tas pamatiņš dzīvē tiek ielikts gan veselīgai personīgai, gan arī veselam cilvēkam. Šovakar es būtībā gribētu runāt par to, cik ļoti svarīgi ir bērna pareiza audzināšana. Un pirms es sāku, es gribētu nolasīt Rudolfa Steinera meditāciju, kurā viņš saka, kad senos laikos iesvētīto dvēselēs spēkpilni dzīvoja doma, kas slims no dabas ir katrs cilvēks. Un audzināšana tika uzskatīta līdzīgi dziedināšanas procesam, kas bērnam līdzi nobriešanu nesa veselību piepildītai cilvēka dzīvei. Būtībā es gribētu šeit pastāstīt, kā to izprast vienkārši. Nu, mums antropozofijā uzskata, kad nav tikai tās piecas maņas, kā klasiskajā medicīnā, bet ka ir 12 maņas. Un tātad trijos, kā saka, blokos. Pirmā blokā tas ir ķermeņu sajūtu maņas, tad ir dvēseles maņas un tad ir uztveres maņas. Es visvairāk pieskāršos tieši pa ķermeņa sajūtas maņām, jo tas ir svarīgāk bērnam. Jo jūs saprotiet, kad nav jau bērns, kas nāk fiziskajā pasaulē, vienkārši tikai fizisks. Viņā ir vēl no garīgās pasaules, nu, kas nāk viņam līdz piedzimstot, jo viņš piedzimst no garīgās pasaules. Tā kā mūsu tautdziesmā teica, spoža zvaigzne notecēja pielīgavas namadur, tā nebija spoža zvaigzne, tā bērniņa dvēselīte. Tātad tas nozīmē, ka cilvēks nākot pasaulē nāk no garīgās pasaules. Taisnība jau ir, ka fiziskais ķermenis tiek veidots no tēva un mātes, bet tur pievienojās vēl arī pārējie ķermeņi. Un tieši par tiem pārējiem ķermeņiem es arī gribu runāt, jo redziet, izprast vajag vienu, kamēr embrionālajā attīstībā, kamēr bērniņš attīstās mātes miesās, viņa fiziskais ķermenīts ir pasargāts ar dzendes vai ne sienu un ar mātes, kā saka, to tas ir. Un tikko viņš piedzims, tā fiziskais ķermenis ir piedzims. Diemžēl cilvēks nav tikai fiziskais ķermenis, bet viņam ir vēl arī dzīvības ķermenis, jeb ēteri ķermenis. Lai izprast, ko nozīmē ēteri ķermenis, jeb dzīvības ķermenis, jāsaprot to, ka cilvēks nomirst, tad paliek tikai līķis. Un tas ir tas fiziskais ķermenis. Ja viņu neuzturētu dzīvības ķermeni šeit uz pasaules, tad, diemžēl, viņš būtu tā kā vai ne tot minerāls, kas nevar nec domāt, nec kustēties, nec ēst, nec, kā saka, attīstīties. Nu, bez ēteri ķermeni, jeb dzīvības ķermenis, kurš arī tāpat piedzimstot, jūs saprotiet, tāpat kā veidojās fiziskais ķermenis, tā arī veidojās ēteri ķermenis, dzīvības ķermenis. Un ēteri ķermenis tā īsti piedzimst 7 gadu vecumā, tad, kad bērnam nomainās zobi. Tātad viņš no viena... uzreiz piedzimstot vēl nav ar visu. Viņš nav ar visu, nu, mēs jau visu laiku attīstāmies, to mēs ļoti labi zinām. Un pēc tam no 7 līdz 14 gadu vecumam attīstās astrālais ķermenis. Astrālais ķermenis, tas ir tas, kas ir, nu, mūsu dvēseli, ko saka. Tas ir dvēseles ķermenis. Nu, un tad no 14 līdz 21 gadu vecuma, tad patiešām ienāk tas mūsu dieva dzirksts pilnībā nobriest līdz 21 gada vecumam. Un tieši 21 gada vecumā cilvēks ir pilnīgi nobriedis, gan fiziski, gan garīgi, bet līdz 28 gada vecumam viņš vēl tomēr var apgūt gudrību, tā varētu viedu. Un tad gan ir jādomā vairs tikai par,
par savu garīgo attīstību pēc tam, pēc tiem gadiem. Nu, karjeri jātais, ģimene un tā tālāk un tā tālāk. Bet pašlaik es gribēju pieskārties tām 12 maņām, kas ir cilvēkā. Un tagad es runāšu tieši par tām maņām, kuras ļoti svarīgi atnākot no garīgās pasaules bērnam piedzimstot, lai viņš varētu brīvi iejusties šeit pasaulē. Un šīs paša sajūtas maņas ir četras. Līdzsvara maņa. Tā ir taustes maņa, tad ir dzīves maņa. Tās jau skaitās, kā paša saka, kustības maņa jau, un līdzsvara maņa. Tās pirmās ir ļoti svarīgas tieši bērnībā, tās četras maņas. Tās pārējās jau tad, kad mēs dzīvojām pasaulē ar apkārtējo pasauli un savstarpējo, nu... Komunicējot. Jā, tieši tā. Komunicējot ar līdzcilvēkiem. Tur ir ožas maņa, garšas maņa, tā iet kopā. Jo viņas ir savstarpēji saistīts tāpat kā redzes maņa un siltuma maņa. Jūs, kā saka, nebaidāties, ka es te sauc kaut kādas citas maņas, pēc tam es īsi viņas visas, kā saka, raksturošu. Un tad ir četras pēdējās, jeb augstākās maņas. Tās ir uztveres maņas, tā ir dzirdes maņa, jo, diemžēl, garīgo pasauli mēs uztveram, ja mēs topam gaišredzīgu un ja mēs sevi attīstam caur dzirdi, caur, kā saka, inspirāciju, tad ir vārdu maņa, domu maņa un paša jeb es ego maņa, kas raksturo cilvēku, kādā veidā viņu caurstrāvo tā dieva dzirksts viņā. Droši vien cilvēkiem radīsies jautājums, taču bērns piedzimstot redzes maņa. Nu, protams, viņš uzreiz taču redz, kāpēc jūs minat, ka tās ir kaut kā... Jā, bet viņam nav priekšstati. Jā, viņam nav priekšstati. Viņam tie veidojās tikai šeit dzīvojot uz zemes. Visu laiku viņš attīstās, tas nav tik vienkārši. Un tā kā tas viss ir, bet viņš viņas trenē šeit uz zemi. Un tāpēc no 1 līdz 7 gada vecumam bērns ir pilnīga atdarināšana. Viņš atdarina sākumā savus vecākus, vecvecākus, jeb auklītes, jeb, teiksim, vai ne bērndārs, vai ne auklītes. Pēc tam jau viņš jau tur vai ne mainās. Jau no tad, kad viņš sāk iet skolā, tad jau viņš paliek sociāls jau, viņiem jau ir liels kolektīvs priekšā, klase, skola un tā tālāk. Es tā īsumā pieskāršos taustes maņai. Taustes maņu mēs izjūtam savu robežu, tātad ar to, ar ko mēs esam atdalīti no pasaules. Un taustes maņa būtībā ir viss mūsu ķermenis, visa mūsu āda. Un tā ir ļoti svarīga maņa, jo viņa dod tam bērnam drošību. Un tā drošības sajūta iet cauri visam mūžam. Vai viņš ir attīstījis šo taustes maņu. Un tāpēc pareizāk būtu, ja bērnus līdz 3 mēnešu vecumam tītu autiņos. Jo tikko bērniņš nevar pakustēties, viņš jūt to autiņa pieskārienu un viņš jūtās pasargāts. No vai ne ar pasaules. Tāpēc nav pareizi, tā kā senos laikos bija pareizāk nekā tagad, kad tu līd vai neļauja rokām, jo viņš gaisā nejūt to savu ādu. Viņam ir nepieciešama pieskārienu. Tā liekas jocīt, viņš gribas brīvību, lai viņam attīstās visas. Jā, bet diemžēl, lai viņam būtu drošības sajūta, jo viņš šai saulē, teiksim, ir atnācis tikai ļoti nesen. Un viņam tā drošības sajūta ir nepieciešama, lai viņš būtu pasargāts un drošībā. Tas tā kā līdzīgi, tā kā mātē viņam visu laiku kaut kas bija apkārt arī tagad. Jā, tieši. Tieši tā, un tāpēc, teiksim, māte glāstot, tas ir ļoti svarīgi, vai ne, ka viņa baro un glāsta un viņu paijā un tā tālāk, viņa attīsta tai bērnā drošību. Diemžēl bērni, kas ir dzimuši bērnamos, viņi netiek tik daudz auklēti, un viņiem ir ļoti vāji attīstīta šī pašu maņa,
paša vai neuztver un tā te robeža. Es pat zinu tādu piemēru, kad manam dēlam atbrauc līdzi viens draugs no internetu skolas, kurš bija vai ne visu mūžu, vai ne tur audz. Un man visi tie jautā, kas viņam ir? Bet es sapratu, ka viņam vienkārši nav bijusi attīstīta lūk šitā paša sajūta vai ne tā te uztver. Un viņš ir it kā, nu, kā to pateikt, viņš nejūt robežu sevi un cits. Tā kā tā, jo šī taustes maņa piedzīvo to fizisko vai ne to te noslēgtību, kas mums ir vajadzīga šeit uz zemi, jo tā mums dod drošības sajūtu un tāpēc tam saglabāsies nu, pēc to tie auklēšana visa mūžam. Tā kā tā ir ļoti svarīga maiņa. Es arī savas robežas apzinos, ja es saskaros ar kaut ko ap sevi. Ar kaut kādu priekšmetu ap sevi. Jā. Sevi, ja? Jā. Es beidzos. Jā, tieši tā. Otrā maiņa ir dzīvības maiņa. Un mēs jau ļoti labi zinām, ka dzīvības maiņa, tas ir gan veseluma, kā sava fiziskā ķermeņa veseluma, ka mūsu ķermenis darbojās nu kā vienots organisms. Un tai pašā laikā arī veselība. Un nepar velti, kā saka, veselība ir ļoti svarīga, jo ja mazam bērniņam kaut kas sāp, tad viņš brēc tā, ka viss ķermenis kustās. Tas tik parāda, ka viņš ar kaut ko nav mierā. Un patiesi, ja mums vai kāja notirpst vai kaut kas, tad mēs visa mūsa vai ne tāte uzmanība ir pievērst vai ne tam te notirpušam vai ne loceklim, nu, kam ar attiet. Tātad tā veseluma un veselības maiņa arī ir ļoti svarīga. Un tā ir arī mūsu, kā saka, tā te dzīvības maiņa. Un tāpēc saka, kad Latgalē, piemēram, kad nāk pretim nācies, tas saka, vesels. Tas ir domāts, esi vesels, kā sveiks, un tā ir ļoti svarīga maiņa. Jo tikai cilvēks vesels var īsti nodoties gan vai ne darbam, mācībam, vai ne visam kam. Mazam bērnam laikam šī sajūta arī īsti vēl nav tā izveidojusies, jo teiksim, ja viņš zina, ka viņam sāp vēders, viņš nekad tev nepieliks roku kurā. Nē, nē, tā maņa viņam vēl nav attīstīta. Viņam ir kopējā, vienkārši ir izjaukta viņa veseluma maņa, bet kurā vietā un kā, to viņš nezin. Paties. Un tāpēc uzskat, kad ir hroniska neveseluma sajūta cilvēkam, nu, teiksim, vecumā visu laiku visāds svains un kaits, kas pievienojās un paliek hronisks, tad ko iesaka tam cilvēkam? Iet sabiedrībā, jo sabiedrība nozīmē iet aplī, vai ne pie viena, pie otrus, vai ne sabiedrībā, un tas nozīmē aplis ir veselums, un tā ir arī veselība. Tātad aplis, tas ir viens veselums un veselība. Tā psiholoģiski, ka tajā brīdī tu ar kādu kontaktu vienkārši aizmirsti par savām bērnām? Es domāju, tik vienkārši aizmirst nevar, tur ir vajadzīgs tomēr strādāt vēl ar sevi, ar to vieni pamaz. Kad tu tajā mirklī piemirst. Nu, saprotams, šeit palīdz arī saproties gan māksla, gan reliģija, ka cilvēks iet vairāk, teiksim, nu, uz teātriem, koncertiem, operu un kā saka, nu, jeb cilvēks iet uz dievkalpojumiem, jeb vēl kaut ko tā ir. Tā ir tāda maņa, kas doda nu, izpratni par Dieva radīto pasauli. Ka mēs neesam tikai šeit uz zemes fiziskajā pasaulē, bet ka mēs esam saistīti arī ar vai ne to te garīgo pasauli. Tā ir ne tikai fiziski veselības, jā, bet arī jā. Garīgās veselības. Jā, arī garīgās. Un patiešām ir pierādīts, ja cilvēks slimo ar
teiksim, to izkaisīto sklerozu un ka viņam tur kājas nekustās, jeb rokas viņam liek domāt kaut vai par to un uzreiz veselība viņam to uzlabojās. Jeb, teiksim, ja cilvēks ir kaut kādā avārijā ciets un viņam ir traumēts vai ne nervus un tai kājā ir pareizi, jeb tā paralīze, un ja viņam liek domāt, kad viņš vai ne to kāja, vai ne, ka viņam to te kustās, tad ātrāk tas nervus, kā saka, atjaunojās, un patiešām viņam, kā saka, ir vai ne veselība. Nu, pārēsim tālāk pie kustības maņa, jeb to vēl sauc par paša kustības maņa. Tā ir ļoti svarīga maņa, jo tā ir dvēseles brīvības izjūta. Un jūs saprotiet, kad katram ir dot kaut kāda kustība, teiksim, uz augšu pretīm saulē. Dzīvnieki kustās horizontāli, kā saka, apkārt zemē, bet cilvēkam ir vienīgam dot, viņš var gan tiekties uz kā saka, garīgo pasauli, gan šeit dzīvot uz zemi un apiet kaut vai visu to te pasauli apkārt. Bet tai pašā laikā ar šo kustību viņam tiek dota liela brīvības izjūta. Viņš var darīt to, ko viņš grib, tikai viņam gan ir jāatcerās, ka brīvība nenozīmē visu atļautību, bet nozīmē, ka ar brīvību viņš izvēlās arī sekas. Tātad viņš nevar būt, kā saka, nu, kā to teikt, viņam ir jādara tas, lai netraucētu citus, bet šitā brīvības kustība maņa ļoti svarīga, un tāpēc bērniem vajadzētu ļoti daudz ļaut brīvi kustēties, un ne par velti pusaudžiem patīk ar riteņiem, vai ne tā, kā viņi sauc tos, kur viņi taistos, nu, BMX, jā, un tie skateboardi, un kas tur viņi viss brauklē, tas ir ļoti svarīgi. Tas ne tikai, ka viņš sev fiziski attīst, bet galvenais jau ir tas, ka viņam ir tā brīvības izjūta, un tad viņš šo brīvības izjūtu, ko viņš bērnībā izjutīs, to viņš paņems līdzi visai dzīvei. Un, teiksim, tas ir ļoti svarīgi arī gan lasīšanas un vai nerakstīšanas mākai. Jo izrādās, kad bērns, kā es teicu, pilnīgi tā atdarināšana. Un tad, kad skolotājs uz tāfeles raksta kaut ko, ja, tad bērns vispirms paskatās, izjūt to, ko tas vai ne tas Tas skolotais dara, un pēc tam viņš to pašu cenšās to te atdarināt. Diemžēl tie bērni, kuri līdz 7 gada vecumam daudz skatās televīziju, tur acu kustība ir ļoti minimāla. Un sakarā ar to viņiem ir grūtāk iemācīties gan rakstīt, gan rokrakstis sliktāks, gan arī viņiem ir... Viņi arī grūtāk iemācās lasīt. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, lai bērns tomēr vairāk kustētos, nevis lai skatītos televizoru un, kā saka, to te nekustētais. Jo acis televizorā ir ļoti maza tā te amplitūda, kā viņi kustās, bet tur vajag to plašumu, kad skolotājs uz tāfeles raksta, teiksim, tas ir daudz plašāk, tāpat kā kustības. Nu, un, tas bērns, kurš skatās to televizoru, viņš ir mazkustīgs un tas rada viņa nervozitāti pieaug ar to, jo tas mazkustīgais dzīvesveids nav domāts mazam bērnam. Nu un ceturtā maņa, tā ir līdzsvara maņa, tā ir ļoti svarīga maņa. Es biju šogad Šveicē Dornahā uz psihiatrijas ciklu, kur bija pa psihiskām saslimšanām, un kā pamatu ārstēšanas metodi tieši visu psihisku saslimšanu, ir sevišķi depresija, bija tieši līdzsvara maņa, ko viņiem trenē katru dienu. Un mums arī lika tur iet
par to līdzsvaru dēļīt, saprotams, mums gāja tā kā gāja. Ne sevišķi labi, tāpēc, ka mēs visi sēžam pie televizoriem, daudz vispārīgi sēžam, maz kustamies, tā kā tā līdzsvara maiņa mums ir traucēta, bet diemžēl bērnam līdz, viņš jau pats meklē. 3 gada vecumā, tad, kad viņš jau vairs vai ne to te nesaka, nu, ka Jurītis grib ēst, bet ka viņai jau ir tā dieva dzirs, viņa saka, es gribu ēst, un tad viņš pats meklē kaut kādas vai ne apmales, baļķus, dēļus, lai viņš varētu apgūt līdzsvaru, jo tā ir atrast tieši to vidējo punktu, lai noturētu līdzsvaru, tā ir telpas izjūta, un tā ir ļoti svarīga, jo tā ir viss iekšējākā maņa, jo līdzsvaru noturot, viņš orientējās telpā, trīs dimensiju un orientēšanās telpā, tā ir pašu uzticēšanās sev, un viņš apgūst arī viņa saistīta matemātika, jo tādā veidā viņš to te arī vai ne izprot, vai ne ģeometriju. Un tas nozīmē, ja, jo viņš vairāk līdz 7 gadu vecumiem apgūst līdzsvaru, jo viņš arī matemātikā būs sekmīgāks skolā. Bet galvenais ir tas viņā, lai viņš justos, lai viņš justos to iekšējo mieru iegūt, vat to līdzsvaru punkts, tas ir iegūt mieru, jo tad viņš tieši izprāta vai ne to, nu, garu sevī, to te dieva dzirksti. Tas ir tas, ko mēs sakam, tas ir līdzsvarots cilvēks. Līdzsvarots cilvēks, jā. Ka viņš vienkārši jā. Un pēc stājas jau redz, ka cilvēks notur līdzsvaru, pēc stājas viņš var pārdzīvot visus stresus, jo viņā ir miers. Viņš zina, ka viņš ir saistīts ar garīgo pasauli, viņš sev izjūt stabīlu uz zemes, un viņa gaita ir tāda, vai ne līdzsvarota, vai ne stabīla, un tas viņam ļaus visas dzīves laikā pārdzīvot visādas spriedzes, stresus un tā tālāk. Tā kā šī maņa arī ir jātrenē tieši bērnībā. Visvairāk, un viņi ļoti svarīgi. Nu, pa pārējām... Tas nozīmē, ka vecāki diezgan bieži grēko, nekāptu nokritīs, nespientu sasitīsies. Jā, tieši tā. Un arī skolā, cik es atceros, tad, kad es mācījos pirms, nu, pār pa 60 gadiem, mums ļoti daudz fizkultūras stundās lika staigāt pa līdztekām. Es nezinu, vai tagad tā ir. Es ļoti šaubos. Un bija ļoti daudz bērnu, kuri jau bija atnākuši uz skolu, kuriem nebija ietrenēts tas vai ne līdzsvars. Otrs, jūs ziniet, tajās psihiskajās saslimšanās tajā Dornahā bija tā, ka visas psihiskās saslimšanas tās ir bailes. Redziet, tur bija tā drošības sajūta, ka viņš attīstīs taustes maņu, līdzsvars sajūta, ka viņš uz sevi paļaujās, jo viņā ir miers. Iekšā un līdzsvars. Un tad tur teica, lai varētu no bailēm tikt vaļā, jo ir visāds bailes. Tur, ziniet, nu, bailes ir ļoti dažāds. Gan no nāves, gan no to, ka tev var huligāni piekaut, gan no to, ka tev ir kaut kāds vai ne, nu visdažādākās. Un izrādās, kad atkal to, ko mums mācīja skolā, tagad vairs nemāc. Tā ir līdzrakstīšana. Līdzrakstīšana tieši lēni, uzmanīgi, kad visu uzmanību tu esi koncentrējies, rakstot glīti, apaļību kopā, savalkot vai ne to vārdu, izrādās, kad tas tevī trenē bezbailību. Tas arī. Tā jocīgi liekas, vai ne, bet izrādās, ka tas ir ļoti svarīgi. Nu, tālāk es tik pieminēšu tās pārējās maņas vienkārši tā, jo pēc tam sākās tās dvēseliskās maņas, ja vidējās maņas, kā redzes maņa un siltū maņas. Nē, nu vispirms ir ožas maņa, jeb sajūta. Oža iet kopā ar garšas maņu, jo oža ir visdiferencētākā maņa, un viņa saistīta garīgo pasauli, tāda mistiska, viena
vienesība ar Dievu, viņa vissmalkākā maņa, jebkuram cilvēkam, nu saprotams, suns to ir attīstījis līdz materialismu pēdējai pakāpei, ka viņš atcerās vai ne visas tās te smaržas un smakas, bet arī cilvēkam ožas maņa ir saistīta ar atmiņu. Un, ka tas tā ir, to es zinu, ka mēs aizbraucam kaut kad uz Tartu arī ārsti antropozofu un iegājām vecajā Tartu teitu universitātē. Un man uzreiz tā viena kolēģe saka, pasmaržosim, tu jūti to seno smaržu šajā. Un tad es saprotu, ko tas nozīmē, kad smarža, jeb oža, ir atmiņa. Jo un ļoti diferencēti, mēs ļoti smalki izjūtam smaržas. Un ar to ir saistīti gan agresijas, gan viss kaut kas, jo smaržā ir patiesība. Un ja cilvēks melo, tad viņš svīst. Tas nozīmē, jūs saprotiet, viņš uztraucās un tā. Jo smarža ļoti arī svarīga maņa. Nu, bet tagad mēs par to tik traki nerunāsim, jo kad piemin ēlita, mums liekas tā ir sēra smarža vai ne un tā tālāk. Jā, jā, jā. Bet nu tas tā. Bet to, ka viņa ir ļoti diferencēta, to mēs varam just pēc garšas maņa, jo garša maņa ir ļoti tāda, nu, norobežot, jo mēs ar garšu jūtam tikai sāļu, rūktu, saldu un kas vēl bija, skābu. Jā, tieši tā. Un ja degustētājam kādam liek vai ne aizsiena acis, un aizspiež degunu un liek kaut ko garšo, garšot viņš neatpazīst ne kečupu, ne limonādu. Viņš saka, nu ūdens, kaut kas salts, kaut kas tāds, bet viņš nevar pateikt, kas tas ir. Tātad vienmēr smarža iet kopā, jeb tā te vai ne tā toža ar garšu. Un tieši tāpat iet kopā redzesmaņa ar siltummaņa. Redzesmaņa to, ko mēs redzam, mēs aptaustam priekšmetu no ārpus. Tā ir gan krāsa, gan gaisma vai tums. Vai ne? Tā ir redzesmaņa, jo tumsā visi palēks. Krāsa mēs jūtam tikai tad, kad ir kaut kāda vai ne gaismas tā te kvalitāte. Bet, nu, tai pašā laikā, teiksim, ir siltās krās un augstās krās, vai ne sarkanie toņi un zilie toņi. Un, ja, teiksim, saka, nu, ka viņš ir silts cilvēks, vai ne, tad šo dvēseles izjūt mēs it kā to te aprakstam ar krāsu, ar siltumu. Teiksim, nu viņš ir vai ne tajās te emocijās pa karstu, teiksim, ja? Tas ir tā kā fanātiķis, teiksim, kurš iet, kā saka, ugunī, tā kā tie karstgalvis, jā. Tātad viņš ir tomēr saistīts tās te dvēseliskās maņas un, teiksim, siltummaņa tā ir vidziļāk, ja mēs ar redzesmaņu mēs tikai no ārpus attaustam, tad silts ir jebkas, kas ir dzīvs, teiksim, vai ne? Gan cilvēks, gan dzīvnieks, gan viss, mēs to siltumu jūtam, kas nāk no viņa. Un viņi iet pretīm, un tāpēc saka, jā, saka, kad, nu, kad siltuma izjūta tā, tad ir, teiksim, ja mēs sakam, teiksim, nu, kad viņš ir siltos toņi, ja, teiksim, ja nokrāso kaut vai siens, tad arī temperatūra tai telpā būs augstāka. Tātad tas nozīmē, ka viņi savstarpēji saistīti. Arī tāpat, kā saka, ka viņš ir silts cilvēks, tas domā, ka viņš ir tāds dvēseliski jūtīgāks. Nu, ziniet, ir ļoti svarīgi, kāds tev ir, kā saka, noskaņojums. Un pēc apģērba, kā tu jūties, teiksim,
ja tu eji pie kaut kāda priekšnieca, nu, kur tu gribi tādu mierīgu atmosferu, tev vislabāk ir ķerties zaļos toņos, jo tad tu neuztrauks to priekšnieku un tu visu sarunās, jo tā ir tāda miera krāsa, sirds krāsa saucamā. Sarkanie toņi tie, kā saka, to te uzbudina, a zilie nomierina. Tā kā, nu, viņi iet kopā. Un, teiksim, ja jums ir kaut kādas pienākums, tad vislabāk, ja jūs viņu iededziniet ar pašapziņas uguni, ar to siltumu, un tad jūs kļūstat, kā saka, nu, spējat gan mainīties, gan būt vai ne to te fleksiblāki un izdosies arī nu, pasākums, jeb, nu, ko jūs tur dariet. Nu, un tad ir pēdējās maņas, bet par tām es ļoti īsi vienkārši, jā, pieskārsimies tikai tā. Tā tad ir dzirdes maņa, tā ir ļoti svarīga maņa, jo tā raksturo būtību. Teiksiet, ja jums pat ir acis ciet un kad jūs dzirdiet, ka kaut kas nokrīt, jūs ziniet, kas ir nokrits. Vai, teiksim, glāzes saplīsus, jeb kaut kas, tas nozīmē, ka tas jau parāda tā priekšmeta būtību raksturo. Tā ir ļoti svarīga maņa. Un, nu, ir dzirdes, maņai ir toņi, tā ir harmonija, un tad, kad ir trokšiņi, tā ir, kā saka, tā ir dis. Harmonija. Un, un lai cilvēks justos harmoniskāks, tad viņam būtu ļoti sveitīgi vismaz vienreiz mēnesī aiziet uz nopietnās mūzikas koncertu, jo tad viņš atkal atgūst to mieru un līdzsvaru un tā tālāk. Nu, kas izrādās, kad vārda maņa, kāpēc ir vārda maņa? Ja? Nu, liktos, nu, var, taču var izteikt tāpat dzirde. Nē, vārdu maņai jau ir pavisam cits, tā jau ir kaut kāda jēga tiek pateikts ar vārdu. Un vārdam mēs esam ļoti jūtīgi, teiksim, pret savu vārdu. Ja kaut kur jūs esat kaut kādā telpā un ja kāds piemin jūs vārdu, jūs momentā vai ne apgriežaties, kaut tad tas ir teiks pavisam citam cilvēkam. Un agrāk senajās kultūrās, teiksim, cilvēkam deva divus vārdus. Vienu to iekšējo vārdu, ko viņš teica tikai tuviem cilvēkiem, lai viņu nevarētu tur kaut kā viņam kaitēt, un otru vārdu, ko viņš teica pasaulē. Un izrādās, kad uz vārdu, teiksim, ja tu bērnu sauc, teiksim, pilnā vārdā, viņš jūtīgs, viņš momentā apstāsies un blēņas vairs nedarīs. Un tāpēc nevajag bērnus tur saukt par kaķīšiem, zaķīšiem vai ne mīļmiņiem, bet saukt vārdā, jo tas stiprina viņa personību. Tas ļoti pazīstam izjūts, ja. Kamēr tu biji ja. Būdiņš vai ja. Saķīts, tu ja. Droši, ja, līdz ja. Kā nosauc vārdā, tas reiz nepatikšanas. Jā, tieši tā, tieši tā. Nu, kas ir vispārīgi vārdu maņai, teiksim, un valodai ļoti liela nozīme. Es atceros, ka mēs bijām Sibirijā, mēs visi domājam krīviski, runājam krīviski, bet tēvs mums to neļāva, viņš turēja žagaru valodai. Un tad, kad mēs bijām telpā savā, ieraugam, kad caur logu nāk tēvs, tad mēs sakam, pārtraucam krieviski, sākam runāt latviski. Agrāk es nesapratu, ka tā ir ļoti liela nozīme, jo izrādās, ka valoda, tikko tu, jo mūsu tēvs teica tā, tikko tu zaudējis valodu, tu zaudējis savu tautu. Un agrāk es to domāju, nu ko viņš runā, es taču tāpat esmu latvieti un palikšu latvieti, bet izrādās, ka tā nav. Jo valoda tā ir viena kopēja mentalitāte, kopēja domāšana, kopēja simboli, kopēja kultūra un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā tā ir ļoti svarīga maņa un tas nav tik vienkārši. Nu un tad vēl ir doma maņa un tā doma maņa tā būtu ļoti svarīgi lasīt otru cilvēka domas. To var trenēt ļoti vienkārši, ko cilvēks domā. Mans vīrs, ka viņš koncentrējās, viņš var absolūti pateikt, ko cilvēks domā. Man no tur jātrenējas, es jau nu gan trenējos. Tas nav neumbulīgi, tu sēdi uz savā dabā. Jā, diezgan, bet to var ļoti ietrenēt, it sevišķi, ja cilvēks
nu brauc kaut kur transporta līmenī vai ne tajā un paskatās uz cilvēku un pēc viņas sejas izteiksmes pēc visa ieskatās un domā, ko viņš tagad domā un patiešām, ja iekāpj iekšā divi iemīlējušies, tu pilnīgi redzi, ka viņi savstarpēji iemīlējušies, ka tur plūst. Tās enerģijas. Nu, tas ir vienkāršāk, bet vajag jau mācīties, kā saka, to trenēt. Es zinu, kad es strādāju cietumslimnīcā, tad, ziniet, bija tā, kad es tos cietumnieks tur iepazinu, un tad, kad es iekāpu, teiksim, vienu alga, kuru transporta līdzeklies momentā varēja pateikt, ka viņš ir bijušais cietumnieks. Va, tas ir kaut kāds treniņš, ko tu attīsti, tad, ja tu novēro cilvēku. Un būtu labi, ja mēs to trenētu, bet, nu, diemžēl, mēs to reti, kad attīstam sevī to domu sajūtu. Tāda arī savu domu, tāda apzināšana. Jā, arī savu domu mēs varam trenēt tā kā kultūristi muskuļus. Tā koncentrācijas spēja, mēs varētu, teiksim, dienā paņemt un apstādināt domu, koncentrējamies tikai, nu, teiksim, vai uz vienu priekšmetu, jeb uz vienu jēdzienu un censtos visu laiku palikt pie tā viena priekšmeta. Tādā veidā mēs trenējam domu tieši tāpat kā kultūristu muskulatūru. Ja domas, tas, man liekas, ka visiem ir tā, ka skraidu jā, galvu, tad jā, ir dažādas. Jā, jā, jā. Tā vakarā ieeja gultā un nevarēs mikt, jo doma domu dzenā. Jā, nu šeit vislabākais ar to iemikšanu, tā kā es neesmu no jaunajām, un ar vienu vecumā mēs topam modrāk, jo bērdībā mēs guļam daudz, ar vecumā, ne? Tad man ir tāda viena doma, nu katrs var savu. Bet man ir viena, es būvēju tādu, nu, varētu teikt, senlatviešu piļi. Un tad es izdomāju galvā visu tās telpas un kādā veidā un tā tālāk. Un jūs saprotiet, pat tik tāli aiziet. Un tad es momentā iemiegu. Kā es sāku domāt vienu domu, tā aiziet. Vai ne? Bet nu tur vēl... Ja tur ir jātrenējās. Tas ir jātrenējās, tas nav tas, momentā. Tas, jā. Tik, un kas man rīt būs. Jā, jā, jā. Jāatslēdzās no ikdienas. Tur ir tā teikts, ka pirms iemikšanas, nu, vajadzētu cilvēkam kādu dzēju palasīt, jeb kādu garīgu grāmatu, jeb kādu, teiksim, nu, tur psalmus, jeb, teiksim, kāds bībeles, kāds kaut tautu dziesmas, nu vienkārši kaut ko garīgu palasīt, tad viņš atslēdzās no ikdienas darbiem un domām, un tad viņam ir vieglāk iemikt, jo viņš nakti iet uz garīgo pasauli, un ar to jāstrādā, tāpēc vajadzētu nakti svētīt. Disciplinēt savas domas, ja? Ne tikai disciplinēt, bet arī saprast, kad naktī mēs ejam garīgajā pasaulē, un tik tāli mēs tiksim, cik garīgi mēs esam domājuši pirms iemikšanas. Nu, un pēdējā maņa tā ir es maņa, jeb, kā viņi teikt, ego maņa, un to mēs jau redzam pēc cilvēka, pēc viņa stājas, pēc viņa runas, pēc viņa acu skata, pēc viņa modrības. Viss tas, kas mums notur modrībā, ir tas, kas es esmu. Un katram cilvēkam gan ir sava gaita, gan sava uzvedība, gan savs temperaments. Un pat pēc mugurpuses mēs varam noteikt, kas tas ir pat cilvēku. Tā kā tā ir maņa un ļoti labi, ja mēs pamanām, trenējam to otra cilvēka uztveri. Ja mēs viņā redzam to garīgo būtni tieši viņā. Un šeit būtu tāda doma, kad tu to ir teicis vai ne tas te. Erhards, viņš ir teicis tā, būtu es ķēniņš un to nezinātu, tad es nebūtu ķēniņš. Tas nozīmē, ka katram cilvēkam vajadzētu sevi apzināties. Tas esmu es esmu ķēniņš. Nu, sievietei būtu jāsaka
ķēniņiem, jeb karalieni, un jaunietim būtu jāsaka princis un princeses. Tā kā, nu, tas tā, pēc tad, vecuma. Laikam ir saistīts, ja apzināties jā. Savu es, tad tu varētu jā. To citu kā personīgi jā. Apzināt. Jā, uztvert, tieši tā, tieši tā. Tad no piedzimšanas līdz 7 gadu vecumam, kad nomainās zobi, piedzimst ēteriskais ķermenis, jeb dzīvības ķermenis. Bet astrālais ķermenis piedzimst no 7 līdz 14 gadam, un viņš ir ļoti saistīts ar iekšējiem orgāniem. Un tāpēc es gribēju runāt šoreiz par skolu, jo, redziet, nevienmēr skolotāji ir tik garīgi, un varbūt viņi nav visu to lasījuši, un varbūt, ka viņi tam arī nepievērš mūsdienās tik lielu nozīmi, tad vismaz, lai vecāki zinātu. Jo skolotājiem laikam šobrīd ir tas uzdevums kaut ko iemācīt, kaut jā, ko iedot. Jā, bet nevis audzināt personību. Jā, un nevis audzināt personību. Jā, un audzināšana tad paliek vecāk rokās. Un tāpēc es gribēju vienkārši, lai cilvēki saprast, kad astrālais ķermenis piedzimst cauri iekšējiem organiem. Arī viņi veidojās, arī viņi vēl nav pilnība. Un tāpēc es tikai pieminējuši tās klases, ko nozīmē. Nu, šeit būtu nozīme, ja cilvēki zināt, kad pasaulē eksistē 4 elementi. Ja? Tas ir zemes elements, ūdens elements, gaisa elements un uguns elements. Un tieši šie paši elementi ir arī orgānos, tie spēki, tie, vai ne, orgāni veidojošie spēki, tā tas ir, jo arī psihiskā saslimšanas no tā ir atkarīgs un viss kaut kas no tā, kā veidojās tie mūsu orgāni. Un vajadzētu atcerēties, ka zemes elements attīstās tātad plaušas, kas atbilst, kā saka, zemes elementam. Jā, tā mums liekas, bet diemžēl plaušās ir viszemākā temperatūra un ja plaušas izņemt ārā, tad viņš izskatās kā koks, kas ir no zemes, kā saka, izaudzis. Tā kā plaušas elements tomēr ir saistīts ar zemes elementu, jo tā ir, tas nav gaisa elements. Gaisa elements ir nieres. Jā. Nu, lūk, un tātad pirmā, otrā klasē attīstās plaušas bērnam. Un, lai viņas pareizi attīstītos, ir ļoti svarīgi. Tātad pirmā klasē attīstās ielpa, ja? Un caur ielpu tātad tas ir būtu ļoti svarīgi bērniem pirmajā klasē stāstīt pasakas, jo kas ir pasakas pamatos, visas pasakas ir cilvēka dvēseles īpašības, kā karaļi, karalienes, kas tur vēl ir burvi un raganas un prinči un princeses. Jo būtībā visas pasakas ir tādas, kad skolotais stāsta, vajadzētu tā, ka bērns ielpa. Jūs saprotiet, tā viņš padziļina savu elpu. Un stāstot pasakas, viņš caur to ne tikai attīsta savu fantāziju, kas arī ļoti, ļoti svarīgi, jo tā ir dvēseliskā īpašība. Jo tas iet kopā, kā saka, vai ne roku rokā, gan orgāna attīstība, gan arī dvēseles attīstība, jo astrālais ķermenis, ko es saku, tas ir dvēsele. Dvēseles nesējas ir astrālais ķermenis, tātad, lai tas ķermenis būtu vesels, tad vajag viņu, kā saka, attīstīt. Nu, lūk, tātad, jo vienmēr pasakās ir tā, ka ir visādīgi pārbaudījumi un beigas vienmēr labas. Un tieši tas ir ļoti svarīgi un izrādās, ja arī mājās nav viss labi, tad bērns zemapziņā to visu
uztver un caur pasakām viņš var to caurstrādāt. Un tad arī viņš to mājas dzīvi vairs neuztverīja, ja tur ir kādas, kā saka, vai negācijas tik traģiski. Viņš spēja to... Viņš tā, ka beigas vienmēr būs labas. Būs labas, jā, tieši tā. Un tas jau darbojās, kā saka, zemapziņā, nemaz, kā saka, nerunājot. Nu, lūk, bet otrā klasītē jau veidojās, attīstās izelpa. Un ir ļoti labi, kad ir vasaras brīvdienas, jo tajā laikā, tajā mierā, kad viņš ir brīvībā un mierā palaist, ka viņš var pārstrādāt to visu tās pasakas un tā tālāk to ielpu. Otrā klasē jau ir jāsāk tajā izelpā attīstīt arī vielumaiņu bērniem. Lai viņi vai neattīstītos, tāpēc šeit vajadzētu vairāk stāstīt pasakas par dzīvniekiem, jeb fabulas, jo fabulās arī vienmēr caur dzīvniekiem tiek parādīts, kādas īpašības ir, vai ne? Un tas ir tas dzīvnieciskais cilvēkā, vai ne, tiek, nu tā, vai neattīstīts. Un tāpēc, vai ne, tas būtu tu, tu ļoti... Apzināšanās, jā, kuras jā, no šīm īpašībām tev tā kā ir un vai tā? Jā, jā, tieši tā, tieši tā. Bet, lai viņš pilnīgi nepaliktu, nu, tāds pie zemes, kā saka, vai ne dzīvniecisks, tad stāst arī leģendas. Jo leģendas tie patiesībā ir drusku, nu, verificēti, jeb, nu, patiesie fakti pacelti tādā, nu, vai ne augstākā līmenī, lai viņam būtu tāds paraugs, ko, vai ne, to te atdarināt un tā tālāk, jo bērni jau to ļoti, vai ne, mīl kaut kam, nu, toties un pats, kā saka, sevi augt. Līdz ar to ietekmēties. Jā, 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 tas, nu, leģendās parasti cilvēku mīlestība savstarpējā, vai ne dabas mīlestība un tā tālāk. Un tas arī, vai ne, to bērnu veido. Tātad plaušas visvairāk attīstās pirmā, otrā klasītē. Trešā, ceturtā jau ir ūdens procesi, tas ir aknas, tā ir jau griba. Jo trešā klasītē ir tas Rubikona vecums. Tas ir tad, kad Cēzars pārgāja to Rubikona upi, kad viņš bija karavadons un bija uzvarējis, viņš saprata, ka viņš ir pasaules valdnieks. Un tad patiešām tā dieva dzirgst ļoti dziļi ienāk nu, tai bērnā. Un tas ir laiks, kad ir pašapliecināšanās. Un tie ir aknu procesi, bet aknām arī ir, vai ne, tie, tie disimilācijas procesi, tas ir noārdīšanās procesi, un vai ne asimilācijas procesi, uzbūvējušie procesi. Tas ir saistīts patiesībā jau ar cukura līmeni. Asinīs viņš sāk, vai ne, to regulēties. No rīta viņš ir zemāks vai ne vakarā augstāks un ja kaut kas neiet īsti šajā aknu procesos, tad bērns jau sāk sūdzēties, ka viņam ir slikta duša, ka viņam galviņa sāp vai vēders sāp vai viņam ir vai ne tā te depresīnāk virsū, tad vecākiem vajag piegriezt vērību tai trešā klasītē, kad kaut kas nav kārtībā ar to jākans, kā saka, veidošanās procesu. Nu, un šeit vislabāk ir stāstīt skolotājam par pasaules radīšanu, bet tai pašā laikā to pasaules, to te radīšanu gan pasakās, gan visur, kur jau ir tāds pasaks. Bet arī ļoti svarīgi ir stāstīt, lai tas bērns, kad viņā ienāk tā dieva dzirgs to otrreizi jau, jeb trešo reizi, vai ne tas ir Rubikona vecums, ka viņš ir griba viņam un pašapziņa, tad ir ļoti svarīgi arī stāstīt par senajām profesijām, kā zemnieku, medinieku, kas tur vēl nu, šitās kalējas un tā tālāk.
mežsargs, jo tad viņš ir akal vai ne pie zemes. Tātad trešā klasītie vairāk ir saistīts ar disimilācijas procesiem, bet ceturtā klasē jau vairāk vai ne asimilācijas procesu, tas ir saistīts ar aknu vielu uzbūvēšanu, kā vai ne glikogēnu un tā tālāk, tur ir ļoti daudz vielas. Un tas notiek naktī. Un šeit, lūk, ejot naktī, tas ir tā, kad bērns jau griežās tai gribā iekšpasaulē savā. Uz iekšu vērsts, vai ne, naktī. Un šeit ir ļoti svarīgi pamanīt, vai viņš neatsvešinās un nenonāk vai ne skolā izolācijā. Jo, un tāpēc skolotājiem šeit būtu jāstāsta, vot te ir tas mirklis, kad viņam ir jāsaprot, ka eksistē pārmiesošanās un cik ļoti svarīgi ir, kā saka, uzvarētai cīņā, un tāpēc jāstāsta jau varoņu eposi, piemēram, par lāčplēs. Pie tam ir jāiet caur nāvi, jo jūs saprotiet, ejot caur nāvi, viņš izprot, vieglāk viņam ir izprast šajā vecumā reinkarnāciju. Un maknes process tas ir saistīts ar saules ritmi, jo dienā ir noārdīšanas procesu un naktī ir tie uzbūvējošo procesu. Nu, ja visi... Tas saistīts ar to, ka nakts tā ir miegs, tas ir jā, tāda maza nāve. Jā, tieši tā tas ir domāts. Un tāpēc, jo tas nostiprina bērnā pašizjūtu. Tā kā šeit vajadzētos te varoņu iepas. Es laikam ātrāk stāstīšu tālāk. Tātad tagad nāk Piektā, sestā klase, tas ir sirds atbrīvošanās. Un tur arī sirds un tā tie asins rita. Un sirdī, jūs ziniet, ir sistole un diastole. Un piektā klasē vairāk ir saistīta ar sistoli, un sestā klase ir vairāk saistīta ar vai ne, diastoli, tur arī tā. Un to tie asins rita. Jūs ziniet, ka sistolē tiek izdzītas asinis par visu ķermeni un uz plaušām, ja? Sistolē. Un šajā laikā notiek pašvērošana. Un šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem, lai tie mazie bērni nepaliktu pārāk intelektuāli un nesāktos tas mazais pasaules kritiķis, kurš visu tikai kritizē un neko vai ne to te labu neredz. Un tāpēc, lai tas bērnos nebūtu, šeit arī skolotājs nevar to te moralizēt. Viņam vajag būt diezgan maigam, jo šeit ir runa par sirdsapziņu, par tikumību un par visu kaut ko, kas ir saistīts ar sirdi, tas ir uguns elements. Mūsos. Un tāpēc šeit vislabāk, lai izprastu, vajadzētu viņam parādīt caur iepriekšējām kultūrām, teiksim, Indijas kultūra, Persijas kultūra, Ēģiptes kultūra, ko katra viņi devusi, lai tas bērns sāktu izprast, jo sirdsapziņa, teiksim, ja Indijas kultūrā viņš tur saistījās ar Dievu, gribēja viņam līdzināties, tad tai persiešu kultūrā viņš bija saistīts ar zemi un kā saka, ar to te lopkopību, tad Ēģiptes kultūrā viņš bija ar zvaigznēm vai ne astronomi un astroloģiju, tad Sokrāts grieķu kultūrā viņš ieved to sirdsapziņu tādā sociālā sfērā. Un tas ir ļoti svarīgi, kad tad rodās jūtas no pagātnes tagadnē. Un tad viņš sāk sevi vērojot agrāk pārdzīvotās emocijas, viņam paliek aktuāls šajā laikā. Nu, lūk, un šeit bērnam var rasties sūdzības, ja viņam ir pārdzīvojumi, stresi, ja kaut kādas nelaimes gadījumās. Tikai tagad parādās
sāpes vai ne sirdī. Un tad tas nozīmē, ka kaut kas tā, ar sirds attīsti. Fiziski, viņš izjūta tieši sāpes sirdī. Līdz tam viņam bija cits sāpes, vai ne tur, vai ne vēders sāpēja, vai ne jāknas tur nebija akala, vai ne, ja tās te plaušu, tad bija tās te plaušu vainas vai kaits, bet šeit ir cita lieta. Nu, diastola, tas ir sestā klasē, ir tā, ka tur vajadzētu to sirdsapziņu nostādīt tā, kā Romas tiesības likumi. Un sākumā bērns gan protestē, bet pēc tam viņš tam piekrīt. Un viņš padziļinās savā tēti uztverē, jo sākumā viņš saka tā, nu kāpēc man tur kaut kāda likuma vajadzīga, tie Romas likuma un tiesības, bet pēc tam viņš saprot, ka viss atļautība nav laba, kad ja grib sev pārvaldīt, tad tomēr tie te likumi ir, kā sakot, nepieciešami. Un šeit mēs strādājam ar savu tikumību, un šeit vajadzētu skolotājiem stāstīt par to Romas kultūru, lai viņi to izprastu. Nu, un tagad es pāriešu pie to pēdējo gaisa elementu, jo tas ir 7. Un 8. Klasē, 13-14 gadus veciem bērniem. Tās ir nieres un dzimuma orgāni. Un tas ir gaisa elements. Un gaisa elements šajā mirklī nav problēmas ar seksu problēmas. Tās ir absolūti nav saistītas, tās ir vai nu pirms vai pēc, bet šajā mirklī tur notiek cita lieta. Tur producē tos dzimuma hormonus un bērns pat neizprot. Tur gan ir tā te balss lūzums un menstruācijas un viss tur viņi vairāk interesējās par sevi un par citiem. Un par līdzcilvēkiem, par personībām. Un šeit tāpēc būtu ļoti svarīgi skolotājiem stāstīt, teiksim, par jūras ceļu atklājējiem, par zinātniekiem, par lielajiem māksliniekiem, par lielajām personībām. Jo tādā veidā tas veicina arī viņa pašu spējas, kā saka, vai to te attīstību. Un ja gadienā nieru procesu un dzimuma orgānu procesu neiet pareizi, jā, tad šajā mirklī vajadzētu tādu mieru, nevajadzētu arī mācības ļoti, jo jūs ziniet, kad puisis veidojas, tad viņa kustības paliek neveiklas, viņam ir, kā saka, vai ne tāda muskulatūra pieauga, un tas ir arī viss tas saistīts ar nieriem, jo tur jā slāpekli un viss. Un ja šajā laikā, ja ir pārdzīvojumi, iekšēji jeb ārēji, tad var pacelties nieru procesā, tas ir asins spiediens. Un tas pēc tam var pāraut hipertoniskā slimībā, un tas var sākties tieši šajā laikā. Un jau tad, jau bērns, kad jau ir 14 gadu, viņam ir piedzimis tas astrālais ķermens, tad viņš jau paliek patstāvīgāks un viņam jau var uzdot radošus darbus, jo viņam tiek stāstīts par tām te radošām vai nelielām personībām, un tad jau viņam var pat ieteikt pašam strādāt nu kaut kādu savu darbu tur vai ne no vairākiem tādu patstāvīgu studijas. Nu, apmēram tā. Jā, kad ļoti strādājot ar šo te garīgo attīstību, dvēselisko attīstību, cik ļoti jā. Mēs varam ietekmēt arī fiziskā ķermeņa attīstību. Jā, un ja viņš ir pareizi attīstījies, viņš arī nākošā dzīvē būs veselāks. Viņam neradīsies tās slimības, kas varētu rasties, ja ir nepareizi audzināt šajā laikā no skolotāju vecākus. Tā kā ir šīs divas lietas, tā kā viena ir šī maņa attīstība, tība, jā. Kas viņu ietekmēs arī tālāk, un otrs jā. Ir tas, kā otrs. Mēs neiejaucoties viņa fiziskajā būtnē, dodot šo dvēselisko, varam ietekmēt, lai viņš izaug vesels un veselīgs. Tieši tā. Liels paldies, Māri, par šo lūdzu. Stāstījumu. Mm-hmm. Dzīvosim veseli. Dzīvosim veseli, ļoti labi.
Thank you.